Kā norāda vēsturnieki, 14. jūnijā izveida galvenokārt Latvijas elite, armijas virsniekus, augstskolu mācību spēkus, pat studentu korporāciju biedrus atzina par padomju varai bīstamiem. Izvedamo sarakstu sāka veidot jau tūlīt pēc Latvijas okupācijas. Un vairāk stāsta Judita Čunka. Šobrīd atrodamies valsts arhīvā. Šajos plauktos un mapēs glabājas izsūtīto personu lietas kopumā par 15443 personām. Piemēram, šī lieta stāsta par Alfu Sniķeri, sākta 41. Gada 14. Jūnijā. Bijis namsaimnieks un ir atzīts par sociāli bīstamu elementu. Uzreiz pēc Latvijas okupācijas 1940. Gada 17. Jūnijā sākās padomu varas kārtības un iestāžu iedibināšana. Spēkā stājās 26. Gada Krievijas PSR krimināla kodeks, kas paredzēja sodu par dalību buržāziskajās organizācijās. Dalība tādās organizācijās kā aizsargi, jau piensaimnieku biedrība vai Latvijas šaha klubs, studentu korporācijas, tās visas bija fašistiskas atbilstoši šī kodeksa klasifikācijā. Apriņķos amatos iecēla vietējos padomju aktīvistus un kompartijas biedrus, kuri vāca ziņas par varai nelabvēlīgi noskaņotām personām un pretpadomju aģitāciju. 41. Gada maijā Maskavā PSRS Valsts drošības komitejas tautas komisāra Vselovoda Merkulova vadībā tapa lēmums par pasākumiem Latvijas, Lietuvas un Igaunijas attīrīšanai no pretpadomju, krimināliem un sociāli bīstamiem elementiem. Saraksts par spekulantiem un kulakiem Bauskas apriņķī, ja? Nu, piemēram, tirgotājs spekulants, namīpašnieci notāra lauku māju īpašumā, mājas īpašnieks, katoļu mācītājs, aizveda visu Latvijas eliti, politiķus, ja, intelektuāļus, mācītājus, ja, visu faktiski iznīcināja saknē mūsu tautas šo te vitālo spēku. Ja. Gaišākos prātus. Augstskolu mācību spēkus, profesorus, ja, Latvijas armijas virsniekus. Izveda visu ģimeni, lai gan krimināla kodeksā nebija neviena vārda par bērnu izvešanu, vienīgi norādīts ģimenes locekļi. Netrūk arī ziņotāji, tostarp latviešu, kuru dēļ cilvēks iekļāva deportējamo sarakstos. No 41. Gadā izsūtītajiem Sibīrijā cietumos un leģeros mira un nogalināti tika gandrīz 6000 cilvēku. Viņu kapavietas nav zināmas. Teorētiski šo jautājumu regulē Latvijas un Krievijas starpvalstu līgums par abedījumiem. 41. Gada izsūtītiem Krievijas puse līdz šim ir izvairījusies no tāda atklāta dialoga. Ja. Daudzas lietas mēs esam precizējuši, bet aizvien tiek aizbildināts, ka šie apbedījumi atrodās aizaugušās vietās Sibīrijas taigā, ja, grūti pieejamās, ja, vai kad ir kādi būvdarbi šos kapus iznīcinājuši. Arhīvā ir arī dokumenti par tiem, kur izpildīja Maskavas pavēles par deportācijām. Alfona Novika, LKPCK nomenklatūras lieta, ja, viņš bija iekšlietu tautas komisārs, parakstīja šos apcietināšanas lēmumus. 1995. Gadā tiesa Alfonu Noviku atzina par vainīgu genocīdā pret Latvijas iedzīvotājiem un piesprieda mūža ieslodzījumu. Daļa izsūtīto mājās atgriezās pēc Staļina nāves, kad daudzas krimināla lietas izbeidza nozieguma sastāva neesamības dēļ. Bet pilna apmēra rehabilitācija sākās 89. Gadā ar Mihaila Korbačova dekrētu. Judita Čunka, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.